Sissonne sample ir lēciens no abām kājām uz vienu kāju. Tas ir lēciens uz augšu bez virzīšanās. Pirms lēciena izpildu demi-plie 5. Pozīcijā. Tam seko stiprs atspēriens ar abām kājām un lēciens uz augšu. Lēciena laikā kājas ir nostieptas pirkstos, pēdās un ceļos, saglabājot 5. Pozīciju. Lēcienu pabeidz uz demi-plie uz vienas kājas. Otru kāju ar paņēmienu cire-cire paceļ sur le coude pied dessus vai dessous, tas ir uz potītes priekšā vai aizmugurē. Kustību izpildu, lai attīstītu kāju spēku, dejotāja centra izjūtu un muguras muskulatūru. Lēciena augstākajā punktā kājas veikli jāsavāc 5. Pozīcijā. Lēciena laikā ķermeņa centram ir jāatrodas virs pēdām. Svarīgi ir paspēt nostiept pirkstus, pēdas un ceļus. Pēc lēciena svarīgi nekrist, bet piezemēties ar pastieptu muguru.